Re, viss ēters ir te! Rēzeknes novada Gaigalavas pagasta iedzīvotājiem bāžas, ka jau tuvākajā nākotnē viņu tuvinieku adusas vieta izzudīs. Tā atrodas Latvijas valsts mežu teritorijā, taču nec viņi, nec vietējā pašvaldība līdz šim nav pielikusi pūles abadījuma vietas sakārtošanā un labiekārtošanā. Viens no iemesliem – tai nav piešķirts kapu, senkapu vai abadījuma vietas status. Ar Rēzeknes novada iedzīvotāju Santu satiekamies meža ielokā Gaigalavas pagastā, kur sieviete dalās pieredzes rūgtā stāstā par kādu vecu apbedījumu vietu, kur atdusas arī viņas vectēvs. Par to, ka šāda vieta ir, liecina vien atsevišķas kapu kopiņu aprises, kas līdz mūsdienām saglabājušās. Nec norādes, nec ceļa līdz apbedījumu vietām nav. Azanījuma trais nosaukumas – Salakopi, Krībukopi i Silastarpis. Kurš ir pareizīs nosaukums, to man ir gruši pasicēt. Kopi nav ni izžūgotī, ni ar jums kaut kas ir izdarīts, un brauc arī pori visi, kas grib. Jo poris godi atpakaļ, ka vēdē mežus, vinkoši baļķvedie mašanas ņēma un porbrauca pori. Tie, kur īrūbežo, tīra. Tīra, kā saka, muiškungots vecoki apgloboti. Nu, to, kā saka, ties ir kā bāka tamā mežā, ka tie kopi ir. Bet, ja mēs neko nedarāsim, pazus. Informācija par veco apbedījumu vietu ir skopa. Galvenokārt par to zina tikai vietējie iedzīvotāji, kuri pirmo reizi pagasta pārvaldē ar lūgumu labiekārtot apbedījumu vietu vērsās jau pirms vairākiem gadiem. Tomēr līdz pat šodienai nekādas darbības nav veiktas. Kopija atcerunās Latvijas valsts meža teritorijā. Tā kā, kā saka, privāta persona, te neko daudz īpaši iesaukt nevar. Mēs uzrakstājām viestuļi. Sokam adresēm pagustā, pēc tam pagusts un uzsautē Latvijas valsts mežim. Un atnoc mūsim atbilde. Atnoc atbilde tāda, ka te vairāk par pīcam kopu kūpiņam nav, jo tī kopi ir apsakoti. Un tas ir arī viss, ka kaut ko varbūt arī izdarās. Jo, gudīgi sakot, nu, tos viestuļus es neko tī daudz nesapratu. Uzņēmumā Latvijas valsts meži norāda, ka apbedījumu vietu savās datubāzēs iekļāvuši kā laukumveida aizsardzības objektu. Kā rezultātā veikt saimniecisko darbību tiešā tās tuvumā nedrīkst. Taču par kapu kopiņu iežogošanu būtu jāparūpējas vietējai pašvaldībai. Attiecībā uz norobežošanu es aicinātu pašvaldību būt proaktīvai un griezties un inicēt šo pasākumu, jo tad pašvaldība vērsīsies pie Latvijas valsts mežiem ar saskaņojumu. Mēs noteikti to izdarīsim ar vislielāko atbildību un precizitāti, gan laikā, gan vietā, tā ka to mēs saskaņosim, bet Latvijas valsts meži kā tādi žogus tādiem objektiem paši neuzliek, neuzstāda. Turpretī Rēzeknes novada pašvaldība rakstiskā atbildē informē, ka Gaigalavas pagasta teritorijas plānojumā minētā vieta nav oficiāli iekļauta kā kapi, senkapi vai apbedījumu vieta, tādējādi pagasta pārvalde tur nevar veikt apsaimniekošanas darbus. Sākotnēji to būtu jāapseko Nacionālajai kultūras mantojuma pārvaldei, kas iespējams apbedījumu vietai piešķirtu kultūrvēsturisku statusu. Sazinoties ar pārvaldi sižeta tapšanas laikām, saņēmām apgalvojumu, ka par minēto vietu līdz šim viņiem informācijas nebija, bet tuvākajā laikā to apsekos. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.